Labdien, dāmas un kungi! Mani sauc Māris Sperga. Es atbildīšu par datacentru biznesu attīstību TED grupā. Šodien ir tāda ievada lekcija mūsu lielam mērķim pastāstīt un apmācīt jaunos un ne tik jaunos ar uzņēmējus par mārkojumu skaitļošanas jautājumiem. Protams, ko es gribētu pateikt pie šī kursa, mēs jau sākām domāt 2020. Gadā. Ja mēs paskatāmies mazliet atpakaļ, mēs redzam, ka iepriekšējais gads bija ļoti sarežģīts. Un ja mēs paskatāmies mazliet arī uz pagājušā gada martu, tad bija tas laiks, kad daudz uzņēmēji bija spiesti savu biznesu, savus cilvēkus pārcelt strādāt attālināti. Mēs redzējām, ka lielāki uzņēmumi ar to tika galā veiksmīgāk, citiem tas aizņēma 2, 3, 4 dienas, citiem aizņēma nedēļas, bet ja mēs skatāmies uz maziem un vidējiem uzņēmiem, tad patiešām viņiem bija daudz, daudz un liels problēmas, lai nodrošinātu darbību attālināti. Un jau toreiz mums radās doma, ka lai šo visu procesu vienkāršotu, lai mēs arī pastāstītu lietas, ko vajadzētu darīt savādāk, tad mums radās šī doma. Un ja mēs raksturotu 2020. Gadu kā laiku, kad IT cilvēki bija tie, kas uzņēmējiem palīdzēja, kā teikt, šo biznesu izglābt, uzlikt uz sliedēm, tad 2021. Gads ir tas brīdis, kad gan uzņēmēja vadītāji, gan īpašnieki sagaida no saviem cilvēkiem, sagaida no savu IT, ka tie būs tie cilvēki, kas pastāstīs, kā sākt dzīvot šajās apstākļos, kā izmantot modernas tehnoloģijas, kā kļūt konkrēti spējīgākiem un mainīties un strādāt uz priekšu. Un, ja mēs skatāmies, tad mums ir plāns veikt apmācības uzņēmējiem 10. jūnijā, un tur mēs gribētu arī visu šīs savas zināšanas, savas pieredzes arī dalīties. Ja mēs skatāmies, ko mēs gribam sasniegt un ko mēs gribam ar šīm apmācībām, pirmā lieta – veicināt digitālo prasmu attīstību. Digitālo prasmu attīstību Latvijā, tāpēc, ka varam teikt, ka šīs prasmes vienam otram uzņēmumam ir vairāk, vienam otram uzņēmumam viņu ir mazāk, bet jo mēs vairāk zināsim, jo mēs vairāk sapratīsim, kā lietas notiek, kā mēs varam tehnoloģijas izmantot priekš sevis, priekš savu uzņēmumu vajadzībām, jo mēs kļūsim ar vienu konkurēt spējīgāki. Ja mēs arī paskatāmies par šiem digitālām lietām, pasaule attīstās ļoti strauji. Ja mēs runājam par industriālo revolūciju, teiksim, tad pirmā industriālā revolūcija notika jau pasen, tas bija 1784. Gads, kad tika izgudrots pirmais tvaika dzinējs. Tajā brīdī, kā teikt, parādījās jau šīs, kā teikt, mehāniskās lietas, teiksim, mehāniskās steles, kas jau tika noteikti, zināmā mērā, automatizēts. Pagāja laiciņš un parādījās elektrība, parādījās pirmie konvejeri. Tas parādīja, ka uzņēmēji, kas sāka strādāt, izmantojot šīs tehnoloģijas, jau bija konkrēti spējīgāki pret citiem. Tai pašā brīdī arī notika ļoti būtiskas pārkārtošanās darba tirgū. Ja mēs skatāmies tālāk, tad jau 1970. Gadā, kas jau nav vairs tik tālu, parādījās arī pirmā skaitļošanas mašīnas, un principā visi šie konvejeri tika automatizēti. Atkal, šīs tehnoloģijas lēcieni notiek reizi 70-80 gados, tad straujāka attīstība, un tā strauja attīstība katreiz liek pārdomāt, kā mēs līdz šim esam strādājuši un kāda mums ir izaicinājumi. Un ja mēs tagad pieskaramies šī sauktai digitālajai transformācijai, jeb industriālā revolūcija numur 4, tad ir notikuši ļoti, ļoti būtiskas izmaiņas, kad respektīvi visa šī automatizācija, visa šis mākslīgā intelekta lietas, viss, kas ir apkārt sensoriem, viss, kas ir apkārt internetam, viss, kas ir apkārt datiem, viņi pavisam pasauli transformē. Un ja mēs paskatāmies arī pēdējos 10 gados, mēs redzam, ka pasaules vadoši uzņēmumi, vērtīgāki uzņēmumi, kā Google, kā Facebook, viņi nav tie, kas ražo, teiksim, tādā izpratnē preces, bet tie, kas ražo pakalpojumus un pakalpojumus, kas ir balstīti uz datiem. Un tas arī ir tas virziens, uz kuriem pasauli iet. Un tā pašā brīdī, ja mēs paskatāmies arī uz šo pašu 4. Industriālo revolūciju, digitālo transformāciju, plus mīnus ir pareikināts, ka tas ļoti mainīs daudz cilvēku ikdienu darbu, jo paredz, ka 47% no darba ņēmējiem būs spiesti mainīties. Tas nozīmē to, ka mums ir jāskatās, teiksim, lai mēs būtu tie, kas mainās, un lai mēs būtu tie, kas izmanto šo iespējas un būtu ar vienu efektīvāki. Un tas ir tas, uz ko mēs mudinām. Protams, mēs arī centīsimies izskaidrot, kas ir mārkums, jo un prieks, ka šodien ir vismaz Rīgā ir saulēns laiks, mēs redzam balts mārkoņus,
Bet īstenībā, ja mēs runājam par mākoņiem, kur dzīvo dati, tad tie mākoņi patiešām viņi nav viegli, nav pūkaini, viņi ir noteikti ļoti smagi, viņi tērē ļoti daudz elektroenerģijas. Kaut vai par piemēru, ja mēs minam datu centrus, mēs tērējam kopā savos datu centros 2 MW elektrības. Tas ir patiešām daudz, un tas arī ļoti būtiski, tad pasaule arī mainās, arī mūsu industrijā mainās, un ja arī paskatās arī pa tendencijām, tad 2040. Gadā visiem datu centriem ir jākļūst klimata neitrāliem Eiropas Savienībā. Tas ir arī izaicinājums mums. Bet jā, šajos datu centros dzīvo šie mākoņi, un mākoņi ir tie, kur dzīvo klientu dati, kur tie dati tiek apstrādāti. Ļoti būtiski ir, kad mēs runājam par datiem, mēs runājam mākoņiem, ir parādīt caur piemēriem, kā biznesa var būt labumu. Šeit ir tas stāsts, kad mēs savā lekcijā, ko mēs plānojam 10. Datumā, mēs parādīsim un izstāstīsim piemērus. Pirmkārt, parādīsim piemērus, kas mums ir no ārvalstu kompānijām, ar kurām mēs strādājam, un tai pašā laikā piemērus, kā šos pakalpojumus, mākoņiem pakalpojumus izmanto mūsu klienti. Jo arī gribētu uzsvērt, kad aptuveni 70% mūsu datu centra biznesa ir eksports, un aptuveni 30% ir Latvija. Un ļoti daudz, ko mēs esam pašmācījušies no saviem eksporta klientiem, un tāpēc mēs arī gribētu caur piemēriem, caur labo praksi arī šīs zināšanas nodot arī Latvijas uzņēmējiem, lai mēs varētu iet uz priekšu. Ļoti, ļoti svarīgi, protams, ir saprast, kādas ir tendences, kur mēs attīstamies. Protams, mēs varam teikt, ka mākonis nav droši, mākonis nav saprotami, bet ir lietas, kā teikt, tendences, un uz kuriem pasauli virzās. Un, protams, mēs varam vienmēr nostāties progresa priekšā un pateikt, nē, progress apstājies. Progress katrā ziņā, viņš ir tā kā ceļa rūlis, ja viņš ir aizgājis, ja tās tendences notiek, tad, principā, jautājums, vai mēs varam noliekt, kad labākais variants ir piemēroties, pielāgoties šim progresam un neigam no tā gūt labumus. Un, protams, mums būs iespēja arī apmācībās arī parādīt, izskaidrot gan parādīt datu centrus, kā izskatās datu centrus no iekšienes, jo Covid laikā mēs īsti nevaram būt datu centros, mēs nevaram jums vienkārši parādīt ekskursiju. Mēs esam sagatavojuši 360 grādu tūri, kur zinoši eksperti izies cauri datu centrum, izstāstīs, kāpēc tas ir uzbūvēts tā, kāpēc ir kādas nianses ir ņemtas vērā. Ja mēs paskatāmies kopā uz pasauli 2021. Gads, es to savas puses šo pasauli raksturotu ļoti lielu nestabilitāti, mums valda neskaidrība un sarežģītība. Ja kāds domā, ka pēc Covid tā situācija nomierināsies un paliks iepriekšējā ritmā, nē, pasauli paliks arvien sarežģītāk. Un jautājums, kā mēs te spēsim pievienot, piemēroties? Kaut vai elementārs piemērs, cik viņa ir sarežģīta un cik viņa ir saistīta? Tas pats Evergreen kuģis, kas bija iestrēdzis Ēģiptē, Ēģiptes kanālā. Tas konkrēti nedēļa iestrēgšanas šiem konteineru kuģim nozīmē to, ka ļoti būtiski tika kavētas tirsniecība pasaules līmenī. Tā pašā brīdī ļoti būtiski arī sadārzinājās cenas. Tas nozīmē to, ka mums ir jābūt gataviem uz izmaiņām, un ne tikai jābūt gataviem uz izmaiņām mums cilvēkiem, bet arī biznesiem un infrastruktūras, kas atrodas zem šiem uzņēmiem, arī ir jābūt gataviem, sagatavotiem. Ja mēs paskatāmies arī, kas notiek apkārt, tad tas pats kaut kādas vētras Meksikas līdzi, jā, cenas burtiski uzreiz uzlēdz gaisā, ja mēs pastāmies Covid, ir ļoti būtis pamainījis, kā mēs strādājam attālināti. Jo, teiksim, es pats jau, var teikt, 12-13 mēneši jau strādā attālināti, un varbūt darba esmu bijis pa kāds dienas uz vietas 10-15, ja mēs skatāmies gada griezumā. Ar šo es gribētu teikt, ka mums ir jāskatās, ka pasauli paliek sarežģītāk, un mums ir viņai jāpiemērojas. Ja mēs paskatāmies, kā mēs izskatāmies kopā uz Eiropas fonu, tad šeit ir Eiropas komisijas publicētie dati 2021. Gada februārī, kāds ir digitalizācijas līmenis Eiropas Savienību valstīm. Un ja mēs runājam konkrēti par Latviju, tad noteikti Latvijā ir daudz kas darāms, jo mēs paskatāmies, ka mēs vēl līdz galam īsti neesam digitalizējušies, tas nozīmē kaut kādas lietas, mēs nevedam, mēs viņas ciparformātā, bet mēs vēl ņemam ārā kladītes, pierakstus, un visu to daram, un pēc tam, ja kaut ko nākas, teiksim, kaut kādu statistiku izlūk, principā tas ir ļoti grūti izdarāms. Jo, ja mēs paskatāmies arī runājot ar transporta kompānijām, ja, teiksim, agrāk mums bija 5-10 mašīnas, tad mēs tās visas mašīnas, var teikt, varējam sarakstīt burtnīcā, un respektīvi no burtnīcas to vadīt, to visu procesu. Bet tagad, ja mēs paskatāmies, transporta skatās, kādas ir labākie maršruti, viņi analizē, viņi skatās, kuras palīd degviela, kurā posmā labāk, viņi skatās, kā labāk braukt, lai, teiksim, laicīgāk pierakstu to preci. Ļoti daudz lietas tiek analizēts, aprēķināts un apstrādāts. Un tālāk no šiem datiem
ir sistēmās, tiek apstrādāti un tiek radīti nākamie secinājumi. Tad katrā ziņā, ja mēs skatāmies Eiropas līmenī, mums ir daudz kas darāms. Ja mēs skatāmies, kā mēs mārkoņus izmantojam biznesā, tad noteikti es gribētu minēt šeit, kad skatoties uz šo grafiku, kur Latvija ir 4. Vietā no beigām, nu, man ir divējādas sajūtas. Viena sajūta teikt tā, nu, protams, nekam negribas palikt kādai pakaļgalā. Un no otras puses, ja mēs skatāmies, tad mums ir potenciāls augt un noķert arī pārējās valstis. Un tas nozīmē, tas potenciāls tas, kas mums nav izmantots, ka mēs varam daudz lietas darīt labāk, savādāk, un mēs varam arī optimizēt kaut kādā brīdī ar šīs izmaksas un to savu konkurētu spēju palielināt. Ja mēs skatāmies, vienmēr patīk salīdzināties ar kaimiņiem, tad jā, lietuvieši mums ir priekšā, viņi tuvojas pamazām Eiropas vidējiem, Igauņi, kā teikt, ir pārlikuši. Un mēs runājam par Skandināviju, jā, Skandināvija jau dzīvo mākoņos, tāpat kā mēs runājam par Ameriku. Un tas ir tas stāsts, ka, teiksim, arī, ja mēs skatāmies Skandināviju, tāpat Somija, viņu darbaspēka izmaksas ir lielākas, bet viņu preces ir konkurētspējīgākas. Tas ir iespējams tikai tāpēc, ka viņi izmanto šīs modernās tehnoloģijas. Man nereti uzdod jautājumu, ka droši vien ar šīm modernām tehnoloģijām spēlēs tās kompānijas, kurām ir ļoti daudz naudas, un viņas investē šajās tehnoloģijās, jo viņi var to atļauties. Šīs kompānijas, varbūt teikšu, ir bagātas, viņas skaita ļoti naudu, viņas investē tehnoloģijas, jo tās dod pirmkārt konkurēšanas priekšrocības, otrkārt, kad viņas palīdz samazināt izmaksas, strādāt efektīvāk. Tas ir tas, uz ko mums ir jāiet, ir jāskatās un jāstrādā tādā arī valstiskā līmenī, jāskatās visas lietas, kur mēs varam darīt kaut ko labāk, kaut ko savādāk. Un arī tās zināšanas, ko mēs skatāmies pēdējā laikā, ja mēs varējām kaut kādos profesijās, teiksim, mācīties no mūsu iepriekšējām paudzēm, no tēviem mātēm, tad tas temps, kas tagad notiek, tā sarežģīta, kas pasaulē notiek, mums arī grūtāk ir mācīties no iepriekšējām, mums tad principā ir nepieciešams katru gadu kaut ko, lai pāris gados reizi pārmācīties. Jo tās zināšanas, kas mums bija par tehnoloģijām, par IT, pirms 20 gadiem, kad visi savus datorus turēja zem galdiem, nu, viņas ir mainījušās. Pa 20 gadiem ļoti daudz, kas ir pamainījies. Es pats pabeidzu tehnisko Rīgas tehnisko universitāti, es pat kādu laiku strādāju kā administrators. Un tas bija 97-98. Gadā, kad vēl bija datori zem galda, viņi nebija mākoni, un šī konkrēta, kad nebija šīs iespējas. Tagad mēs dzīvojam 2021. Gadā, un ja mēs paskatāmies uz Eiropas cipariem, nu, tad viņi tiešām ir mākoņos. Ja mēs runājam, ko tieši biznesam var dot mākoņu, šis tas praktisks jautājums, nu, ko tu mēs te galu galā darīsim? Es varbūt gribētu paņemt tādu ļoti tādu vienkāršu piemēru, kas raksturot šo elastību, droši pieejamību. Tad, ja mēs runājam par elastību, tad iedomājieties, šodien ir smuks laiks, spīd saule. Nu, pieņemsim pēc pāris nedēļām uz Jūrmalu, teiksim, aizbrauc divi IT vadītāji vai speciālisti. Viņi sauļojas. Nu, un rodas situācija, kad uzņēmumam vienā brīdī trūkst vietas uz diska. Viņi saņem, principā, zvanu no saviem vadītājiem vai no darbiniekiem, hei, nu vajag izpalīdzēt. Tad viens, tam, kam infrastruktūra atrodas pie sevis, es viņu saucu zem galda dators, tad viņš principā sāk drudžēni meklēt apzvanīt IT kompānijas, veikalus, kur var nopirkt nepieciešamo atmiņu. Tad principā mēģina ļoti ātrā tempā, ja viņš nevar sarunāt ar kādu citu, liekt kājās un skriet, braukt, dabūt nepieciešamo atmiņu, pārstartēt datoru, ievietot datorā, pārstartēt un palaist. Un tajā brīdī, kā teikt, nu, viņi ir pagājuši labākajā gadījumā 4, 6 vai 8 stundas tas process. Sliktāk gadījumā tas var ievilkties uz nākamo dienu. Otrs stāsts, tas otrs IT vadītājs, kas dzīvo mākonī, var teikt, infrastruktūra, viņš paņem telefonu, viņš atver vaļa aplikāciju, ir dubulta autentifikācija, tāpat kā mēs autentificējamies ar internetbankās, paņem ar slaidīti vienkārši pavelk telefonā atmiņu klāt. Tas, principā, aizņem 2-3 minūtes, un, principā, uztaisa īziņu, ka viss ir kārtībā, dabu apstiprinājumu un turpina sauļoties. Šeit mēs runājam par šīm vienkāršām lietām, ko nožīmē šī elastība, ka tā ir pavisam domāšana, strādāšana, tas ir citā līmenī. Tas nav vienkārši, mēs kaut ko salīdzinām, kā teikt, ābola ar ābolu, bet mēs salīdzinām cenas ziņā ābols ar ābolu, bet, ja mēs runājam par tām priekšrocībām, par to biznesu konkurētspēju, tas būtiski atšķiras. Un šeit es gribētu runāt arī, man bija iespēja runāt arī ar Skandināviem, kuri pirms diviem gadiem konferencē. Un viņiem es uzdevu jautājumu, klausies, tur bija konkrēti Somi, kas notiek ar jums, kāpēc jūs tur tik dzīvotajos mākoņos?
Un viņš saka, nu, bet klausies, mēs taču nesāksim uzturēt savu datu centru, mums jābūt, jāremontē, jāatjaunā, mums jādomā par kondicionieriem. Saka, to var tik atļauties tiem, kam vienkārši tas ir hobijs to darīt, vai viņi negrib piemēroties jaunām lietām. Vienkārši tas ir dārgi, tas ir neefektīvi. Es paši esmu rēķinājuši biznes projektus, datu centrus, kas ir mazāk par 20 statnēm, nu, viņi nav jēgas būvēt. Ja mēs runājam par serveru telpām, jautājums, cik mēs ir drošas. Un ja mēs pārējām tieši jautājumu, IT parks, remonts, uzturēšana, tad stāties priekšā, ja jūs pērkat serveri, jūs nekad jūs nesalīdzināt viens pret vienu ar virtuāliem resursiem, tāpēc, ka serveri jāpierēkina ir vieta, kur jūs viņu noliekat telpā, jāpierēkina kondicionieris, lai tas serveris vasarā jums nepārkarstu, jums jāpierēkina remonta detaļas un jāpierēkina arī resursi, kas viņu uztur tajā pašā brīdī, ja kaut kas salūst tajā serverī. Un viena lieta, kad, teiksim, jums tas serveris stāv, viņš, kur jūs datu stāv, viņš nav rezervēts, respektīvi, ja viņš salūst tajā brīdī, jums nākas saukt IT vadītāju, bet iedomājieties to stāstu, jums ir serveri, kas strādā un kas gadiem nebojājas, nelūst, līdz ar to jūs jau pat samazināt šīs izmaksas, kas nozīmē, ka šim cilvēkam, kam jūs zvanat, kas jums apkalpo, kaut vai tur, es nezinu, par izsaukumu 20 eiro vai mazāk vai citas vienošanās, principā jums tās lietas samazinās, mums arī nav jāmaina, kas ir ļoti būtiski maziem vidējiem uzņēmiem ir šī jaunā IT parka atjaunošana. Jo kas ir būtiski? Mums ir jāatrod nauda investīcijas, jāliek iekšā 2 vai 3 tūkstoši eiro, mums, kā teikt, šī nauda nekā tiek jāinvestē, un tad arī jāamortizē. Un mēs arī to iekārtu turam 4-5 gadus. 4-5 gadi biznesā, ja mēs pasakāmies pirms 4-5 gadiem, kā pasaule strādāja, kā griezās. Tas bija pavisam cits temps, tad arī nebija Covid. Ja mēs pasakāmies, kas uz priekšu notiek to sarežģītību, infrastruktūru, mēs nevaram paredzēt, vai mūsu biznesa kritīs, vai mūsu biznesa arī kāps. Un šeit ir tas stāsts, ka svarīgi ir pakalpojumam ņemt tajā brīdī tik daudz pakalpojumu, cik mums to vajag. Tas pats stāsts ir ar operatīvo līdzību mašīnām. Mēs paši mašīnas neremontējam, bet mēs izmantojam tās mašīnas tik daudz, cik mums vajag. Ļoti liela soli arī Bridgestones ir spēris globālā līmenī, ka viņi vairs nedod mašīnas, bet viņi kompānijām pārdod jūdzes. Kompānijas maksā par jūdzēm, cik tā mašīna var nobraukt. Nav vairs tās, kāda mašīna lielāka, mazāka. Jo pamatdoma, ja jums ir katram uzņēmējiem sava ideja, savs biznesis, kā jūs viņu attīstat, jūs domājat negat par to biznesu, bet jums nav jādomā par transportu, jums nav jādomā, kā apkopu telpas, tai pašā brīdī jums nav jādomā, kā šo infrastruktūru uzturēt. Tāpēc, ka ir kompānijas, kas to var darīt labāk jūsu vietā. Vēl viens būtisks stāsts, ja mēs paskatāmies arī 2020. Gadā, domēna vārdu reģistrācija februārī martā pieaug 30%. Tas ir ļoti laba ziņa, tas nozīmē, ka ļoti daudz kompānijas reģistrējās un veido savus internet veikals vai, teiksim, savas lapas, kā uzrunāt un tik pie saviem klientiem. Un tas parāda to, ka mums ir svarīga šī infrastruktūra. Un ļoti būtiski ir tas, ka, ja mēs izmantojam e-vidi, tad mēs gribam, lai viņi būtu pieejami 24/7. Mēs nevaram atļauties, nu, tā vidi, lai būtu pieejami, teiksim, pāris stundas dienā vai, teiksim, nebūtu pieejami kaut kādu laiku. Ir kompānijas, tie īpaši, mēs runājam par e-komercijas, kuras ļoti skaidri var paskatīties, cik daudz pasūtījumu viņas saņem stundā, un tad viņi var sareikināt, cik viņiem maksā kaut kādas dīkstāvis. Ja mēs runājam par šīm infrastruktūrām, pieaugot šeit komplicētībai, pieaugot Nu, prasībām pēc šīm digitālās vides, mums tā digitālā vide ir jāuztais korekti, un priekš tam arī pasaulē ir šie datu centri, kuros tie dati tiek izvietoti. Ja mēs skatāmies par kursu, kas mums paredzēts, tad praktiskajā un teorētiskajā daļā mēs par to runāsim daudz dziļāk, mēs izskaidrosim, kas ir mākonis, izskaidrosim viņa uzbūves principus, jā, ka tur apakšā ir gan komutatori, gan maršrutētāji, kas tie ir, gan disku masīvi, gan serveri, kādas lomas viņi veic, ja, kā tiek apskādāt. Tālāk mēs arī pastāstīsim, kādos risinājumus jūs biežāk tiek izmantot mākoņu, jo mākoņu veidi, kā teikt, mākoņi nav visi vienādi. Ja teiksim, mākoņus izskatās vienādi kā gāzi, bet tavu bloķi reklāmās kā stāsti. Bet viņi ļoti dažādi ir gan privātie mākoņi, gan publiskie, gan hibrīdi mākoņi. Un katram biznesam ir par piemērot savu, un tur ir ļoti būs saprast, cik jums infrastruktūra ir mainīga, dinamiska vai nemainīga. Arī ļoti svarīgi uzņēmējiem ir sezonalitāte. Jo, ja jums, teiksim, pieņems ir sezonalitāte, ja jūs esat nopirkuši kaut vai serveri sev, jūs viņu nevarat vienkārši vienā brīdī nu, tā kā izslēgt un nemaksāt par viņu. Jo jums tāpat jau investīcijas ir ielikts, jums amortizēts. Ja mēs paskatāmies virtuālos resursus, ja jums ir sezonalitāte, jūs vienkārši apturat un maksājat nevis par jaudu, kas tiek apstrādāt, procesori un atmiņu, bet jūs maksājat tikai par diska vietu, kur tiek glabāts. Un tas ir tas stāsts, kā varam strādāt efektīvāk. Un ja kaut kādā brīdī, pieņemsim,
e-komercijas risinājums. Mēs visi zinām, kas ir melnā piekdiena, Black Friday, bet mēs nezinām, kas notiek otrā pusē, kas ir IT. IT pusē ir ļoti būtiskas izmaiņas ar infrastruktūras jaudās. Mums ir arī klienti, ne tikai Latvijā, bet arī eksportā, kuriem Black Friday laikā infrastruktūra palielinās līdz 7-8 reizēm. Un tas nozīmē, ka mums nepieciešams serveri jaudas 7-8 reizes vairāk, bet tas ir tikai divām nedēļām. Tad investēt tos 7-8 reizes vairāk priekš pāris nedēļām, tam būtiski nav jēgas. Šeit ir ļoti būtiski, mēs paņemam tos pašu telefonu, paņemam tos slaiderīti, mēs viņu pavelkam, mēs viņu samazinam. Tas ir tas tās, kā būt efektīvāk. Un šeit, principā, kompānija, kura skries, liks, pirks, jau būtiski zaudē šajā konkurēšanas cīņā. Un otrais tās, ja mēs arī paskatāmies par tiem mākoņiem, viņi ir rezervēti. Vēl viena ļoti būtiska lieta ir datu centru klasifikācija, ko arī gribētu pastāstīt. Jo datu centri arī, tāpat kā gāzes bloki, viņi nav vienādi. Viņi tiek iedalīti vairākās kategorijas. Ir tie sauktie tier līmeņi, tier viens, līdz tier četri. Tie četri ir augstākais datu centrs. Par šo mēs arī detaļās arī pastāstīsim, pieskarsimies un pastāstīsim, kurā brīdī, kuram biznesam ir nepieciešams. Ja tas ir e-komercijas risinājums, ja viņš strādā ar maksājumu karšu norēķiniem, tad ir tur atbilstoši certifikāti kā PCI DSS, tad principā daļu šo auditoru uzdevumu, teiks, var nodot TET, jo TET datu centri ir izgājuši to certifikāciju. Ļoti būtu pievērst arī uzmanību ar certifikātiem, jo mēs arī dzirdam reklāmas, man liekas, vēl tagad ir šonadēļ mēs pat dzirdējam dažas reklāmas, kad liekat certificētā datu centrā tādā. Bet man ir Latvijā arī pārsteidz fakts, ka tie certifikāti tiek pieminēti, bet neviens jūs nepārbauda. Ir ļoti skaidras vietas, kur to infrastruktūra pārbauda. Mēs varam vienkārši atgādināt, ka no rīta skatoties vēl es redzēju, ka Latvijā ir viens, tie ir trīs certifikāts kopš 2013. Gada, un tas ir vienīgai kompānijai TET un datu centram datu. Tas ir ļoti būtiski, es gribētu atgādināt, ja mēs taisam infrastruktūru atbilstošu, certifikācijas līmeni. Tas ir tā kā lidmašīnā, jums ir pilots, kurš nokārtojas visus eksāmenus, un viņam, kā teikt, nu, viņam ir atbilstoši mācījies, bet nu, līdz galam nu, kā kaut kas nav sanācis. Vai varbūt ir sanācis, bet viņš nav nokārtojas. Jautājums, vai mēs esam gatavi sēsties lidmašīnā? Nu, ja lidmašīna ir autopiloti, nu, gan jau diezgan labi nogulsim. Bet tas ir stāsts, kad, ja mēs runājam, mums ir jāsaprot, kur mēs liekam, jautājums, kādas biznesa prasības. Varbūt ne visiem vajag tie trīs līmeņi, ir citi līmeņi, bet par to mēs pieskarsimies detaļās arī izstāstīsim. Protams, Latvijas datu centra infrastruktūra. Mēs neesam vienīgiem, un mēs arī nepretendējam būt vienīgiem. Ir kompānijas, kas strādā datu centra jomā, ir gan TEC strādā, gan TLE strādā, gan LVRTC, gan DX. Par šiem mēs arī izstāstīsim, lai būtu skaidrs, ka ir daudz. Un arī tas pats arī par mākoņiem. Ir arī mākoņi, kas ir TEC clouds, ir TEC mākoņi, ir arī, mēs zinām, AWS, ir Azure. Katram ir savi plusi, katram ir savi mīnus priekšrocības. Katrā ziņā arī mēģināsim to bildu uzbūvēt tādu lielāku, lai mēs saprastam, ja mēs gribam attīstīties un likt savu infrastruktūru Latvijā, to mēs varam darīt Latvijā. Ja mēs gribam augt uz ārpusi, to mēs varam darīt uz ārpusi. Un ja arī kādam ir vēlēšanās, lai mēs palīdzam arī izmantot Azure un teiksim šo infrastruktūru iecelt Azure, ja viņš grib strādāt ārpusē. Tad šīs kompetences arī mums ir, tādām lietām mēs varam runāt. Ja mēs skatāmies uz teoriju, tad teorijā mums kopā apmācībās būs trīs vadītāji. Tad es vairāk to biznesa pusi nosakšu, Māris Sperga. Tad būs Ingus Honka, kur varētu teikt, var lepoties ar viņa zināšanām, jo, ja mēs runājam par to certifikātu gūzmu, kas viņam ir, un tā zināšanām, tad viņš varētu būt viens no padošiem speciālistiem Austrumeiropā, varbūt arī Centrāla Eiropā, es pat nebaidīšos teikt, jo šī zināšanas ir uzkrāts. Un tad viņš arī detaļās mēģinās pastāstīt, bet tādos vienkāršos vārdos izstāstīt, kas ir privātie mākoņi, publiskie, hibrīdie mākoņi, kā viņi tiek uzbūvēti un kādām biznesa prasībām tas ir nepieciešams. Kas ir ļoti būtiski uzņēmēji? Ja jums nepieciešams ir risinājums, tas nenozīmē, ka vienkārši jānopērk serveris, kas atrisinās kaut ko, bet ir jāpie pakalpojumu sniedzējiem gan pie mums, gan arī pie citiem Latvijas, var pie eksporta citiem iet. Jūs vienkārši prasiet, izstāstiet to biznesa specifiku, un mēs jums atradīsim pie to pielietojumu. Ļoti svarīgi vienkārši nevis kaut ko nopirkt un pēc tam teikt, strādā, nestrādā, baidos, nebaidos. Vienkārši saprast priekš kam. Nu, tas pats, kas automašīnas. Mēs taču braukājam ikdienā ar vienu transportu, ja mēs pārrūdājam kravas, mēs izmantojam citu transportu līdzekļu. Un reizēm mēs nopērkam arī kaut kādu ļoti luksus dārgas, teiksim, iekārtas. Tas ir tā kā, nu, mostīt sakot, tā kā, nu, mēģināt ar Ferrari, teiktam, ar zemi. Nu, mēs varam nopirkt traktoru priekš tā, bet, nu,
ļoti būtiski ir vienkārši šīs konsultācijas. Un ejiet pie pakalpojumu sniedzēju konsultēties, jo tas ir tas svarīgākais, kas jums palīdzēs tam biznesam iedot to pienesumu. Jo kaut arī mums atnāk arī lielu uzņēmu, arī korporatīvi klienti, kuri saka, hei, re, kur mums ir uzdīmēs tehniskais dizains, mēs gribam, lai viss tik izveidos atbilstoši šai schēmai. Tad šie eksperti, kas paņem šo rokās šo dizainu, viņi saka, hei, mēs redzam, tur var veikt kaut kādu optimizāciju. Un tas ir ļoti būtisks un ļoti svarīgi vienkārši paskatīties, jā, lai eksperts uzmet acis, jo, ja jūs infrastruktūru mainat, šo serveru pērkat, jūs to darat reizi 3 gados vai 4 gados vai 5 vai pat 7 gados. Cilvēki, kas strādā pie šiem risinājumiem, viņi, teiksim, par piemēru Ingus, viņi aptuveni ap 200 risinājumiem gadā iziet caur viņu rokām. Un ja viņš uzliek, paskatās uz konkrēto dizainu, viņš reizi var pateikt, kādas lietas var darīt savādāk vai labāk, vai, teiksim, aizstāt kaut kādu mākojumu veidu vai risinājumu. Un tas ir tas svarīgākais, iet vienkārši un prasīt. Protams, mēs runāsim arī par mākojumu platformu uzbūvi, saliksim pa kastītēm, kā viņš veidojas, lai saprast, ka tas mākojums nav balts un pūkains, bet viņš ir diezgan dzelžains ar daudz lampiņām, kā teikt, un ļoti lielām rezervācijām, ka tie dati, kas ir mākoni, lai viņi būtu droši. Par to mēs arī stāstīsim, jo kas ir ļoti būtiska lieta, teiksim, ja mums ir serveris, kas ir viens, vai kas ir rezervēts divi, ja viņam pazūd elektrība, mums nekas nav pieejams, ja mums pazūd internets, mums arī nekas nav pieejams, jā. Ja mums salūst, teiksim, mātes plate vai diski nokrit, arī nav pieejams. Tur ir stāsts, ka mākonī visas šīs lietas ir rezervētas ar tikai ar vienu domu. Ja kaut kas, lai jūs saprast, notiek ar to serveri, tad jūsu tas tai platformā mazais serverītis, viņš pārmigrē uz nākamo serveri. Un ja kaut kas notiek mākonī ar nākamo fizisko serveri, viņš pārmigrē uz nākamo. Un tā pāriešana, tas ir milisekundes, ko jūs pat nejūtat. Ja, teiksim, iziet no ierīnes 1, 2, 3, 4 vai 5 serveri, jūs dzīvē to neredzēsiet. Tas ir tāpēc, lai jūsu bizness būtu 24/7. Un ja mēs saliekam to cenas, abas kopā, fiziskais serveris un serveris, kas atrodas mākonī, viņas ir salīdzināmas, viņas ir vienādā līnijā plus mīnus. Bet tās priekšrocības, tā drošība, ka jūs to IT ekspertu nesauksiet tur ļoti regulāri, ir ļoti atšķirīgas. Un tas ir tas stāsts, ka padomāt vienkārši, vai jūs patiešām gribat turpināt investēt pirkt, vai jūs mainat šīs tehnoloģijas. Un arī mākoņu pakalpojumu sniedzēji, gan mēs, gan arī lielie, ik pa 3 gadiem šos infrastruktūra pamaina. Jo mēs no 12. Gada strādājot, jau palaiduši esam tagad eksploatācijā 4. Platformu. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka reizi 3 gados mēs platformu mainam un tie klienti tiek pārcelti uz nākamo līniju, uz nākamo mākoni. Un tas mākonis ir ar papildus funkcionalitāti un ar daudz jaudīgākiem resursiem. Man šeit nav stāsts, ka mums jāiet un jāveic atkal kapitāla ieguldību nākamajā lēcienā. Tas, principā, tiek izslēgts. Ja mēs skatāmies, jā, pa datacentru, kā es arī sākumā minēju, mums būs pieejama datacentra tūre. Datacentra tūrē mēs parādīsim, kā izskatās datacentrs, kā teikt, no iekšā. Mums būs iespēja iziet cauri tām visām lietām, un arī eksperta pavadībā viņš nokonsultēs un arī atbildēs uz jautājumiem, kāpēc tas tiek darīts tā, un ar ko datacentrs viens vai otrs atšķiras. Šī visām niansēm mēs pievērsīsim uzmanību. Praktiskā viena lieta ir forši, kad mēs zināsim teoriju, mēs sapratīsim plus mīnus, kam tas ir nepieciešams. Ja jūs pieteiksieties un iesiet uz konsultāciju, tas būs labākais veids, kā jūs varat, kā teikt, piemērīt, ja būt, vai tas mākonis jums der, bet arī ļoti būtiski arī tas, ka mēs dzīvam automatizācijas laikmetā. Mums daudzas lietas mēs varam automatizēt, un mākoņi ir viena no tām lietām. Un kas ir ļoti būtiski, ka mēs mēģināsim praktiski parādīt, kādā veidā jūs reikno 10-15 minūtēs ar nelielām priekšzināšanām, par kurām mēs arī izstāstīsim, jā, kādām ir jābūt. Mēs jums parādīsim, pastāstīsim, kā varat uzbūvēt savu nelielu infrastruktūru. Respektīvi, kā paredzēt nepieciešamos jaudas, serveru jaudas, kā pieslēgt tīklu. Tas pats stāsts ar to slaidīt, mēs varam palielināt pie serveru pieslēgumu ar internetu, vai tas ir 10, 100, 200 megabit. Mēs tajā pašā laikā jūs varat licences, teiksim, arī stāsts, ka, teiksim, es nesen dzirdēju stāstu, ka viena kompānija nopirka Microsoft licences 2016. Gadā, viņi nebija paredzējuši, ka viņi pāris uz Office 365 darbu. Ja tu nopērci kā pirkumu, tu viņas jau ieinvestē uz mūžu, bet ja tu ņem no platformas, tas ir tā kā pakalpojums. Tu maksā tikai par to laiku, par ko tu esi patērējis. Un tas tāpat kā Office 365, kad mēs maksājam, nu,
cik mēs esam nopirkuši. Tikai klaudā tu vari nopirkt to licenzi nevis uz gadu, bet tu vari nopirkt kaut kā uz mēnesi lietot. Jā, tad visām šīm lietām par licenzēšanu arī stāstīsim, kā mēs varam uzlikt virsū, kā teikt, savu aplikāciju. Respektīvi, mēs iedosim tās zināšanas, kā sākot no elementāra no servera lietām, līdz tīkla pieslēgiem, ja nepieciešam arī pastāstīt, kāda drošības risinājuma vēl ir paredzēta, var veikt šīs instalācijas, kas ir līdz operētāju sistēmai, kur tālāk uz operētāju sistēmas jūs varat jau likt virsū savus lietojumus un ar viņiem strādāt. Protams, ja jums ir vēlēšanās, jūs paši varat to visu administrēt, jums neinteresē, bet, protams, jūs varat dot pakalpojumu sniedzējiem. Man liekas, nav noslēpums nevienam uzņēmējiem, bet īpaši strādāt arī lieliem uzņēmējiem un korporatīviem, kā pieprasījums IT tirgu ir ļoti uzkarsis, tādā ziņā ņemot vairāk ļoti daudz kompānijas veic šīs citas digitālās transformācijas, IT cilvēki var teikt, tur ir riskēšana. Viņus arvien grūtāk paliek noturēt, un arī šīs summas aug arvien lielāk. Un tad, ja mēs paskatāmies arī, kāds ir atalgojuma pieaugums, tad viņš ir diezgan būtisks, jo principā IT vadītāji ir tie, kas palīdzēja mums 20. Gadā glābt biznesu, tādā ziņā pāriet strādāt attālināt, un viņi arī tie, kas tagad veic nākamos soļus, lai mēs strādātu efektīvāk. Un te ļoti būtiski arī saprast, ka varbūt ir vērts, ka tiešām padomāt šos darbus uzticēt komandai, kur ir apmācīta speciāli strādāt ar visiem šiem sistēmām. Un tas ir tas arī stāsts, ka, ja jums ir viens cilvēks, jūs 24/7 nevarat nodrošināt. Otrais stāsts, ka, ja tā sistēma tiek pareizi uzturēt, pareizi, kā teikt, tiek atjauninājumi, tiek likti, tad tā sistēma arī mazāk bojājas. Un tad ir tas stāsts, ka man ir čalis, kas tur man atnāks, un tad 20-30 eiro vai savādāk atnāks. Man sakārtos infrastruktūru. Mēs esam pārņēmuši infrastruktūras, kuras tiek pieķibinātas, es nezinu kā, ar kruķiem, es nezinu, atbalstītas tehnikas tā. Un viņas lūst tikai tāpēc, ne jau tā, ka serveris ir slikts, bet tāpēc, ka viņam līdz galam finansīgi nav uzturēt, nav pēdējā atjauninājuma, nav pēdējā ielāpja uzlikta. Ja? Es pats nesam BMW 6. Versija ielāpja jāliek, tikko atnāca paziņojums. Tad atnāk paziņojums, jāreģē, tas ir jāreģē pāris dienas. Jūs pat nezināt vienkārši, tev visu serveru ir tā ievainojumība vai nav tā ievainojumība. Šeit arī svarīgi saprast, nu, kādiem uzturētājiem šo infrastruktūru atdot. Un, ja mēs skatāmies arī, tā kā laikums arī pamazām iet uz beigām, tad uzņēmējiem, tie, kuri vēlas strādāt, vēlas pamēģināt, tad 20 uzņēmējiem mēs dosim iespēju šos resursus iedot notestēt. Uz testu mēs iedosim, kā teikt, resursus 250 eiro vērtībā, kad jūs varat pamēģināt, kā teikt, piemērīt, vai jums tas mākonis dēļ. Tā kā, ja tie gribētāji būs, tad mēs 10. Datumā tad arī iedosim šīs iespējas. Un šīs iespējas būs tas, kas mums vienkārši ļaus, varbūt netik daudz uzreiz daudz strādāt, bet uzmērīt, saprast tās fīčas, saprast tās iespējas, ka kādā veidā varat jūs strādāt savādāk. Un kas ir ļoti būtiski, mēs nevaram jums katram atnākt un pateikt, katram biznesam, ir sava specifika, jābūt tam vai tam vai tam, bet jūs varat nākt pie mums un pastāstīt, kādas ir tās vēlmes, un mūsu tie cilvēki var uzdizainēt. Jo, kā es arī minu, tie mākoņi nav tikai gāzbetona bloki, nu, gāzbetona bloki, kā teikt, ir vienādi, bet mākoņiem ir ļoti daudz specifikas. Ja pat es pateiktu, arī Latvijā ir arī daudz mākoņu pakalpojumu sniedzē, kuri saka arī stāsts, ka jūs dati ir mākoņi, bet atsūtot pieprasījumu, mēs jūs datus, teiksim, izmainīsim 3-4 stundu laikā. Tad, nu, par kādu automatizāciju runājam, par kādiem norēķiniem mēs runājam, ka, teiksim, ja gadījumu mēs runājam par TedCloud, tad tas, kas tāpat kā strādā lielie spēlētāji, Microsoft, Azure, Amazon, tarifikācija mūsu gadījumi ir pa stundām, ja tu katru stundu, ja tu vari tos resursus vari mainīt. Un šeit es katrā ziņā palūku beigās, ka mums ir svarīgi, pirmkārt, iedot šīs zināšanas, ko mēs esam uzkrājuši strādājot citos tirgos, iedot šīs zināšanas, kādas ir IT profesionāļiem, un mēģināt vienkārši dot to iespēju jums izvēlēties, vai šīs tehnoloģijas der vai neder. Un ja jūs pareizi spēsiet izvērtēt, un ja jūsu biznesam tas būs atbilstošs, mēs tikai priecāsimies, ka jūs, kā uzņēmēji, konkurētspēja augs, jo nu, tad tā mēs varam, kā teikt, pamazām ķert rokā Eiropu un būt efektīvāki un strādāt gudrāk labāk. Paldies jums, paldies, ka jūs piedalījāties, atradāt laiku, un es visus aicinu, tie, kas vēl nav pieteikušies uz uzņēmēju apmācībām, šogad šīs uzņēmēju apmācības notiek online vidē, mums vairs neierobežo nekādas telpas,
Tā kā droši varat pieteikties, ja kādam ar interesē, varat šo informāciju pašvērēt arī ar saviem draugiem, ar saviem kolēģiem, un mēs būsim gatavi bezmaksas sniegt šo informāciju jums, lai jūs vienkārši varētu šos pakalpojumus uz savas ādas, kā teikt, notestēt, pārbaudīt, un ļoti ceram, ka tas būs tas pienesums jūsu biznesam. Paldies, paldies par jūsu laiku. Varbūt jautājumi. Tad, jā, es saņēmu jautājumu, tad vai ir jābūt IT zināšanai, lai piedalītos apmācībās, vai tad apmācībās nebūs par sarežģīti, ja to nav. Tad šīs apmācības, varbūt vēlreiz teikšu, mēs centīsimies runāt ļoti vienkāršā valodā par sarežģītām lietām, un teiksim, lai taisītu šos virtuālos resursus, jeb paši savus mākoņus, varbūt būs grūtāk, bet mēs mēģināsim vienkārši izstāstīt, bet ja tā vēlēšanās jūsu uzņēmumu ir, jūs varat pieteikties arī uz konsultāciju pie mums. Katrā ziņā tās platformas nav pārāk sarežģītas, bet mēs soli pa solim mēģināsim izstāstīt. Tā kā droši, ja arī nav priekšnāšana, es domāju, ir vērts piedalīties, lai mēs saprastu, kas notiek un kā tā industrijā strādā un kāds tiek izmantos priekš biznesa. Vai šis risinājums dara arī valsts iestādēm? Ja mēs runājam, jā, valsts iestādes arī izmanto, viņas izmanto, var teikt, kūtrāk nekā privātie, bet katrā ziņā šis virziens ir, un ja mēs runājam par valsts iestādēm, tad ir risinājumi, kas ir izvietot mūsējā mākonī, jo arī mūsu mākonis, kas ir ļoti labi, salīdzinot ar konkrēti, viņš atrodas Latvijā, viņš ir zem Latvijas likumdošanas, zem Latvijas GDPR lietām, tā kā noteikti der arī valsts iestādēm. Un tad ir tas stāsts, ka nepārkārsīgi serveri kaut kur saulē, kaut kādās telpās, viņi tiks izvietoti platformā un viņi tiek nodrošināti droši. Jā, jautā atbildi ir jā, der arī valsts iestādēm. Tā kā es skatos, ka vairāk nav jautājumu nav. Tad paldies visiem klausošiem, kas atrada laiku piedalīties šajā ievada sesijā, un tad visi esat laipni gaidīti uz lekciju, kas būs 10. jūnijā. Paldies visiem, paldies par uzmanību.